Arāja drēgnis un līs lietus. Šodien Jelgavā notiek Latvijas Vieglatlētikas Savienības kausa 3. posms. Un vai tas atturēs sportistus? Nē, stadions ir pilns un lietus ir tikai lielāks izaicinājums. Aiziet! Sacensībās sportisti mērojās spēkiem 9 disciplīnās – sieviešu, vīriešu, zēnu un meiteņu konkurencē. Svarīgi pieminēt, ka dalībnieki cīnās ne tikai par uzvaru katrā posmā, bet arī par uzvaru kopvērtējumā. Sacensības sākās jau ar intrigu, jo 5000 metru skrējienā vīriešiem piedalījās šobrīd 2 Latvijas labākie garo distanču skrējēji Dimitrijs Serjogins un Jānis Višķers. Abi sportisti par apli apzina pārējos konkurentus, bet beigās ar jaunu personisko rekordu uzvarēja Dimitrijs. Rezultāts 14.47. Šis dotu brīdī ir personīgais rekords. Protams, plānoju sazēlu un noskriet ātrāk, bet šoreiz, teiksim tā, Jānis Višķers, otras vietas ieguvējs, neatbalstīja mani tāda ziņa, kā negāja līdz un bija pagrūti vienam visu distanci skriet. Būtu vēl labāks, ja viņš nebūtu aiznesis. Kopā būtu vieglāk un ātrāk. Būtu viens otru pavilkuši vai pamainījušies. Bet tā kā šobrīd tik ātri, kā viņš nevarēja paskriet, tad es paliku viens un tad nācās skriet tā, kā es varu viens pats. Ar nepacietību tika gaidīts 400 metru barjeras skrējiens vīriešiem, jo piedalījās iepriekšējā posma uzvarētājs Liepājnieks Maksims Semjonovs. Šoreiz tikai distances pašās beigās viņam izdevās apsteigt savu konkurentu Ģietu Dubinski. Tas ir raksturs. Ja tu esi tā kā es nezinu, tā kā īsts sportists, tu izspīdies no sevi visu spēku, lai dabūtu vietu, kuru tu gribi. Tāpēc šodien tā bija. Es jūtu, ka es nevaru noskriet, bet man ir spēka un es viņu izvilku beigas, lai uzkāpātu normāli. Kā vienmēr, viena no visvairāk pārstāvētajām disciplīnām bija tālekšana. Diemžēl nepiedalījās mūsu lielākā zvaigzne Elvijas Misāns, ar kuru spēkoties bija ieradušies sportisti no kaimiņu valsts Lietuvas, ar pašu Darijusu Aučunas priekšgalā. Bez kārtīgas konkurences Darijusam tikai 7 metri un 16 centimetri, gandrīz par 1 metru atpaliekot no savu personiskā rekorda. At the moment we don't have pretty much competitions in Lithuania, and in Latvia you have a lot better stadiums, you know. In Lithuania we have only 1 or 2 that in which one you can jump on, and you have stadium in almost every city, you know. Vienā no vieglatlētikas karaļiem 200 metros bez pārsteigumiem. Vīriešu konkurencē uzvarēja Jānis Baltušs, bet starp sievietēm labākā bija Gunta Latiševa Čudare. Sacensības kā tādas, manuprāt, ļoti labas. Bija ļoti patīkami atbraukt stadionu un redzēt, ka ir ļoti daudz cilvēku, ļoti daudz jauniešu un tas, kā jaunie sportisti B grupa, ka viņi ļoti uzcītīgi un ļoti nopietni pieeja tam, ko viņi dara. Un bija ļoti jaukas dēļas sākumā, bija arī atraktīva publika, kas diemžēl nav baigi izplatīti vieglatlētikas sacensībās. Tā īstenībā noskaņa ļoti forša. Spītējot lietumu, šodien sportists sasniedz lieliskus rezultātus. Dažam pat krita personiskie rekordi. Tiekamies jau mazāk kā pēc mēneša iecels posmā.